Rododendrs dobelē izceļ beztiesiskumu un policijas stulbumu, jo gaišā dienas laikā tiek pārkāptas likumus un policija stāv blakus un neko nedara. Ir noticis likuma pārkāpums, pa kuru policija iepriekš ir pat uzlikusi sodus. Un par spīti tam viņi atsakas šo likumu ievērot un atsakas darīt savu darbu. Dobelē, kā var redzēt no Alda Gobzema Facebook video, bija pulcēšanās saistībā ar viņa rododendra izbraucienu un tur piedalījās vairāk kā 19 cilvēki, neskaitot Gobzemu. Saistībā ar piketiem likums ir samērā skaidrs. Ārtelpās drīkst pulcēties 20 cilvēki, maksimāli 20 cilvēki, un iekštelpās tie 10 cilvēki. Ja pulcējas vairāk cilvēku, tad viņiem var uzliekt administratīvo sodu, kurš var būt pat 2000 eiro. Un policijai būtu bijis katrs iemesls sākt ņemt cilvēkus vienu pa vienam pie dziesmas un pierakstīt viņu datus. Pat nebūtu bijis vajadzīgs viņus vest uz iecirkni vai likt viņus iekšā policijas mašīnā. Vienkārši piefiksēt identitāti, noskaidrot, kas tas ir par cilvēku un attiecīgi izrakstīt pārkāpumu protokolu, par kuru sots varētu iet līdz 2000 eiro. Jūs visi potētie vai nepotētie? Nē! Tāpēc jau mēs te stāvam! Protams, ja būtu pretošanās un identitāte netiktu uzrādīta, tad adekvāta atbilde būtu vest šo cilvēku uz apcietinājumu vietu. Bet vienlaikus būtu bijis pareizi Gobzemu likt mierā. Viņi var pierakstīt, ka Gobzems rīko šo pasākumu un padot to tālāk priekšniecībai. Tas viss ir pareizi, bet Gobzemu un viņa atbalstītāja kritika pret deputāta Gobzema pašu apcietināšanu tik tiešām ir pamatota un gan Tukumā, gan Ventspilī, gan Liepājā rīcība pret viņu bija neadekvāta. Bet visus pārējos, kur tajā pasākumā piedalās, mierīgi būtu bijis iespējams apcietināt vai viņiem vismaz izrakstīt pārkāpumu protokolu. Galu galā kādu laiku apakaļ Zinātņu akadēmijā Rīgā pulcējās 11 cilvēki, kaut arī maksimālais atļautais bija 10. Un policija ieradās, pārtrauca šo pasākumu un visiem piemēroja brangus sodus. Diviem agresīvākajākiem tika pa 2000 eiro sodus un pārējiem tika pa 1000. Ņemot vērā, kad tur bija vairāk kā 20 cilvēki, varbūt 30, varbūt 40, grūti pateikt. Tad, nu, tur būtu sanākusi kopā samērā branga summa, par kuru Dobeles policijas struktūra vienība būtu varējuši sev vēl pirkt jaunu transporta līdzekli. Un likums būtu ticis ievērots. Bet bezdarbība un beztiesiskums vinnēja. Gobzemam kā deputātam, protams, ir šādas tādas privilēģijas, un tas ir tikai taisnīgi, ka viņu tomēr nu, nedrīkst apcietināt par administratīvo pārkāpumu. Pilnīgi pareizi, bet pārējiem šāda imunitāte nav visiem pārējiem, kas tur piedalās. Ja vien gadījumā nebrauc ar to autobusu līdz arī kāds cits deputāts, tādas imunitātes nav, un attiecīgi viņus var apcietināt un viņiem var uzlikt sodu. Un arī Gobzemam var uzlikt sodu, vienkārši Saimē par to jānobalso. Un viņš var braukājot apkārt pilsētām savākt sev adekvātu somu. Un, nu, faktiski policija uzvedās stulbi, jo no vienas puses
iepriekš Tukumā, Ventspilī un Liepājā viņi apcietināja un Kobzemu, bet daudzus citus, kur tur piedalījās, neaiztīk. Tas bija nepareizi. Jo, ja Kobzems tur viens pats stāvētu un bļaustītos, tad viss taču būtu kārtība, viņš neko nepārkāptu. Viņam ir tiesības arī tikties ar vēlētājiem, ja viņš tiekas ar 19 vēlētāju grupu, tad kopā viņi ir 20 cilvēki, netiek pārkāpts ierobežojums, un viņš spēja tiešām tikties ar saviem vēlētājiem. Un faktiski, ja Kobzems būtu gudrs, tad viņš to savu rododendru varētu izcinot tā, ka viņš vienā reizē tiekas ar maksimāli 19 cilvēkiem. Tas nozīmē, ka tu varētu stāvēt vairākas grupiņas ar kādiem pāris metriem starp viņiem, un tad viņus varētu rotēt. Jā. Pienāk viena grupiņa pie Kobzema, parunā ar viņu mazliet, aiziet tālāk prom, pienāk nākošā grupiņa. Un to tad varētu pasniegt kā vairākus piketus, kā vairākus protesta akcijas, jo nu, likumā nav precīzi definēts, kur beidzas viens pikets un kur sākas otrs. Un ja viena grupa veido piketu, tad nav likumā nekur teikt skaidri un paliecinoši, ka grupa, kura stāv piemēram 3 metrus tālāk, nevar būt pavisam cits pikets. Tas nav teikts. Tā kā, nu, to likumu būtu pat bijis iespējams apiet, un tad policija vispār neko nevarētu darīt. Bet, nu, policija arī nebija gudra, gan stulba, un vienkārši ķērās klāt tam, kuram klāt ķerties nevajadzēja. Paldies! Aplaudēsim policistiem! Policisti! Lai dzīvo policija! Lai dzīvo policijas ģimenes! Mēs jūs atbalstam! Policisti, kas ir par tautu, mēs vienmēr arī celsimies un kritīsim par tādiem policistiem! Tātad īsti nevar saprast, vai tas likums pa pulcēšanos ierobežojumiem ir spēkā vai nav. To nevar saprast, vai viņš eksistē vai ne. Jo reizēm acīm redzot, viņu var pārkāpt un itin nekas nenotiek, kā šodien Dobelē. Un citreiz, sanākot pat mazākā grupā, pat sanākot tikai 11 cilvēkiem kopā, ir pārkāpums, un policija nāk virsū un visiem raksta protokols. Kur tur ir taisnība, kur tur ir tiesiskums, ir grūti pateikt. Vainu, vainu. Un policiju par šo regulējumu arī nevar kritizēt, jo viņi galu galā ir izpildvara, nevis likumdevējs. Viņi izpilda likumus. Un to likumu par 20 cilvēkiem piketā to ir sarakstījusi Saima. Paldies, ka skatījāties!